Re, viss ēters ir te! Eiropas zāļu aģentūras reģistrētās vakcīnas ir drošas arī jauniešiem vecumā no 12 līdz 17 gadiem. Kaut arī jaunieši vēlas vakcinēties un ātrāk atgriezties, viņuprāt, interesantākā ikdienas dzīvē, viņiem to neļauj vecāki. Daļa jauniešu pat apsver iespēju vakcinēties slepus, tomēr baidās no vecāku reakcijas. Meklējot intervijai jauniešus, kam vecāki aizliedz vakcinēties, izrādās, ka viņu ir gana daudz. Taču publiskajai sarunai nepiekrīt, jo baidās no pieaugušo nosūdījumu. Jaunieši cer, ka vakcinācijas certifikāts viņiem ļautu pilnvērtīgāk pietoties dzīvē, kāda bija pirms pandēmijas. Šī brīža ikdienu viņi raksturo kā ārprātīgu garlaicību. Tagad es nevaru apmeklēt lielu veikalu, es arī iet tikai parastā veikalā. Es nevaru iet kādā preču veikalā. Es nevaru aiziet uz kīno, koncertu. Man viens draugs ir spiests pamest savus treniņus, jo viņam nav certifikāts. Un viņš aizgāja slepus vakcinēties, lai varētu iet uz treniņiem. Neusticība vakcīnām ir iemesls, kāpēc bērniem tās izmantot neļauj. Paradoksāli taču dažās ģimenēs paši vecāki ir vakcinēti. Man vakcinējusies ir mamma un māsa. Man tētis domā, ka vakcīna ir slikta vai veselība. Šobrīd vienīgais izklaides veicesot pastaigas, taču tās nereti garlaicības dēļ novada pie huligānisma. Jaunieši ir apsvēruši domu par slepus vakcinēšanos, taču bailēs no vecāku reakcijas pārdomājuši. Es zinu, liekas, man būtu ļoti dusmīga un es labāk pagaidīšu. Es esmu dzirdējis no citiem, ka ja viņi vakcinēsies pa klusu, viņus izmetīs no mājām. Arī vecāku organizācija mammām un tētiem.lv saņem ziņas par jauniešiem, kam ģimene neļauj vakcinēties. Par to ziņo gan radinieki, gan paši jaunieši, gan kolēģi bērni, kas dalās ar stāstiem par vienodžu problēmām. Un vēl trakāk, to es tiešām nebūtu iedomājušies, bet nu pat mēs saņemam arī ziņas, ka paši partneri, ka vīrs iet slepus no sievas vakcinēties. Un mūsu sabiedrībā šobrīd izgaismojas tādas ģimeņu lietas, par kurām mēs visticamāk nebūtu iedomājušies. Organizācijas vadītāji atzīst, ka ir skumji, ka ir situācijas, kad 16 līdz 18 gadus veci jaunieši vēlas paši pieņemt lēmumu un vakcinēties, taču vecāki ir tik agresīvi noskaņoti, ka tas tiek pilnībā aizliegts. Nu, ideja, ka viņa aizliegt nevar. Ik viens jaunietis no 14 gadu vecuma pats var pieteikties un aiziet uz šo vakcīnu, taču viņiem ir tik liels bailes no saviem vecākiem, ka viņi to nedara. Ģimenēs tomēr vajadzētu mācīties, sarunāties, argumentēt, brīvu paust savu viedokli. Inga Akmentiņa Smildziņa rosina jauniešus meklēt atbalstu pie speciālistiem, zvanot uz Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas uzticības tālruni vai izmantot skolas psihologa palīdzību. Sanita Liepiņa, Elīze Paula Vegnere, Terēze Matesone, TV9 pakāpe.